Jau novembrī durvis sportot gribētājiem vairs Salaspils sportenāms, bet oktobrī darbus noslēdzot pirms termiņa būvnieki atslēgas nodevuši pašvaldības rokās. Šodien ir tā diena, kad būvnieki ir nolikvidējuši visus aizrādījumus, ko mēs konstatējam 30. septembrī. Un tagad ir ēka nodot eksploatācijai, mēs pārņemam no būvniekiem atslēgas un tātad tālāku apsaimniekošanu. Šeit vēl ļoti daudz darāmā, lai šo halli piepildītu sākotnēji tātad ar nepieciešamu aprīkojumu. Un pēc tam skaidrs, ka ar sportistiem vai sportot gribētājiem. Nospraustais mērķis esot sasniegts, halli uzbūvēta un nodota pašvaldībai, bet ar to gan viss nebeidzas. Tagad esot jāizveido komanda, kā arī jāatrisina jautājums par inventāru iegādi, sākot no ģērbtuves atslēgām līdz pat tribīnēm sporta zālē. Novembrī hale sāk strādāt, būs svinīga atklāšana. Sākumā tā strādās tā sauktā atvieglota režīma, tā ir ziņa, ka visas zāles nav pilnas ar inventāru. Noteikti būs pamat nodarbības, lai ģimene varētu atnākt bērns uz vienu nodarbību, mammu uz otru, tētis uz trešo. Tas tiks nodrošināts, bet, protams, pilnvērtīgi strādāsim no jauna gada, kad tiks iegādāts viss inventārs. Jautājot par to, kāda būs noslogotība, sportanama vadītājs ir Dzirksta Lacīs atbild. Mērķis ir nodrošināt pilnīgu halles noslogotību no rīta līdz vakaram, jo jau pat labam tiekot apspriesta sadarbība ar daudzām sporta federācijām, kā arī dibināti starptautiskie sakari. Jūs jau minējāt, ka pa halli interesi ir un jau grib rezervēt pirmo zaļu. Jā, jau ir notiek pārunas ar Danijas Austrumciņu federāciju, kura interesējas par Eirāzijas čempionāta rīkošanu Latvijā. Pēc paveiktā darba jānovērtē augļi, tāpēc jau tagad tiek kaldināti vērienīgi plāni halles atklāšanas pasākumam, kurā gaidīt gan vietējie iedzīvotāji, gan pilsētas viesi. Mēs gaidām 16. novembri, kad Salaspils pilsēta savā 20. dzimšanas dienā saņems šo brīnišķīgo dāvanu jauno sporta halli. Šajā pasākumā Salaspils sporta halle burtiski atdzīvosies. Tas būs liels pārsteigums salaspiliešiem, kaut kas tāds vēl nav bijis mūsu novadā, bet par to jūs paši pārliecināsieties 16. novembrī, kad atnāksiet uz šejieni un piedalīsieties šajās svinībās. Zane Dāle, Artis Supe, Ogres televīzija.